Re! Viss ēters ir te! Latvijas valsts vietējo ceļu nodošana pašvaldībām jau ilgst mēnešiem, un daudzas pašvaldības, kas piekritušas ceļus pārņemt šoziem, vēl nemaz tos apsaimniekot nav sākušas. Atsaucības satiksmes ministrijas aicinājumam pārņemt nelielus nomaļus ceļus raksturo arī tas, ka 7 pašvaldības nemaz nav atbildējušas. Turpina Dinija Emiļānova. Pirms gada satiksmes ministrija sāka aicināt pašvaldības pārņemt valsts vietējos ceļus 11 000 km kopkarumā. Atsaucība nebija liela. Vēl joprojām abas puses cenšas vienoties par 528 km nodošanu. Pēdējos darbus ceļu apsaimniekotāja nomaiņai šobrīd uzsākuši vēl mazākam garumam – 32 km. Ministrijā stāsta, ka pārņemšana rit lēnām, jo tas ir sarežģīts administratīvais process. Skaidrs, ka mēs nevaram visus 10 tūkstoši momentā, tam nevienam nebūs. Ne pašvaldībās tam būs darbinieku kapacitāte, ne arī Latvijas valsts ceļos. Jēkabpils, Līvānu, Preiļu, Tukuma, Talsu, Jelgavas un Aizkrauklis novadi ministrijai nemaz nav atbildējuši vai gatavi ko pārņemt. Arī ar tiem, kas atbild, diskusijas nereti ilgst vairāku mēnešu garumā. Un daudz viet runa ir par pārsimts metru īsu ceļu. Piemēram, šobrīd, ko nodod, pievads Ziediņu stacijai, pievads ceļš, ja, tas 400 metru gadumā. Nu, skaidrs, nu, kāds tur valsts nozīme, ja, tur pat šīs stacijas jau vairs nav. Un tas ir pievads ceļš, nu, es pieņemu tur apmēram 3 vai pat vienai mājai. Arī pašvaldībām ir savi kritēriji. Alūksnes novads no vairāk nekā 100 valsts piedāvātajiem kilometriem piekritis pārņemt 40. Tie ir tādi, kas svarīgāki vietējiem uzņēmējiem, turismam, bet vienlaikus arī tādi, kuros nebūs daudz jāiegulda. Vai šim ceļam sastāva ir tilts? Jo šī inženiera būve noteikti ir ļoti dārga, lai viņu uzturētu, un nedodies viņas tehniskais stāvoklis ir tāds, ka jāpārbūvēt. Pagaidām mēs esam ļoti piesardzīgi un, es saku, ļoti izvērtējam, lai nepārsteigtu un nebūtu pēc tam, ka pašvaldība netiek galā. Valsts piedāvātais burkāns – dotācija 1560 eiro vērtībā par katru pārņemto kilometru gan ir lielāka nekā vidēji pašvaldības jau šobrīd tērē savu ceļu uzturēšanai. To atzīst gan Alūksnē, gan Balvos, bet ar uzturēšanu pašvaldību cerības pārņemot ceļus gan nebeidzas. Uzvest granti, veist būtiskus uzlabojumus, tās atšķirības nepietiek. Tur ir noteikti nepieciešami, vai tas ir kredīti ņemšanas iespēja. Mēs skatījāmies par tiem ceļiem, ko mēs kā pašvaldībā un no kuriem struktūra fondiem varēsim izdarīt labāk. 3 km garo ceļu, kas savieno Baltenavu un Briežu ciemu, šajā pašvaldībā apsaimniekot cer no nākamā gada pavasara. Tātad vēl šoziem pienākums šķūrēt sniegu no šī lauku ceļa būs valstī. Dinija Emiļānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.